Re, viss ēters ir te! Tā ir Kuldīgas novada muzeja dāvana Latvijai dzimšanas dienā. Tā par jaunāko izstādi Dvēseļu putenis saka tās veidotāji. Lai šī izstāde taptu, muzejs sadarbojies gan ar vēsturniekiem, gan citiem muzejiem, gan filmas Dvēseļu putenis veidotājiem. Te atšķetināti sarežģītie vēsturiskie notikumi un karavīrus, kas izcīnījuši Latvijas brīvību, ieraugām arī kā radošus, izdomas bagātus un dzīvespriecīgus cilvēkus. Vairāk stāsta Skrundas televīzija. Ieejot Kuldīgas novada muzeja telpās, kur iekārtota izstāde Dvēseļu putenis, nonākam kā dzīvā vēstures stundā. Goda vietā Aleksandra Grīna vērienīgais romāns un stāsts par viņa karagaitām. Soli pa solim sarežģīto Pirmā pasaules kara un neatkarības kara laiku palīdz izsakot laika līnija un dažādi notikumi. Te cilvēkus, kas izcīnīja Latvijas neatkarību, iepazīstam arī ikdienā, muzicējot, spēlējot teātri, vingrojot un veidojot dažādus mākslas darbus. Vēsturiski dokumentētais cieši savīs ar filmu Dvēseļu putenis. Skatoties filmas aizkulišu fotogrāfijas, pamanījām, ka varam arī viņas pretstatīt, parādot, kā bija tad un kā ir filmas uzņemšanas laukumā bijis. Tā kā ļoti daudz fotogrāfijas, kur ir viens pret viens, un var redzēt, ka filmas veidotāji patiešām ir ļoti nopietni skatījušies vēstures kontekstu. Izstādē aplūkojami arī mākslinieca Sandra Silas darinātie sieviešu un karavīru kostīmu filmē Dvēseļu putenis. Arī to, kurā redzams Kuldīgas novadnieks Oto Brantevits, galvenā varoņa Artūra Vanaga lomā. Šobrīd Oto lielāko daļu laika aizvada Rīgā, strādājot un papildus mācoties, lai īstenot savu ieceru un iestātos Latvijas universitātē studēt vēsturi. To viņš kā savu nākotnes ceļu izvēlējies pēc piedzīvotā un izzinātā filmēšanas laukumā. Viņš priecājās, ka par šo cīņu posmu vēsta arī izstādi. Tas ir, manuprāt, vitāli svarīgi, jo brīvība pašlaik tiek uztverta kā kaut kādas tiesības. Daudz jaunieši ir pazaudējuši to īsto brīvības sajūtu. Viņi uzskata, ka viņiem brīvība ir iedota un tā paliks mūžīgi. Mēs nedrīkstam pievilt mūsu senčus, jo, ja mēs pazaudēsim viņu ideālus, viņu sapni par Latviju, skarbi varbūt izklausās, bet tad vienkārši līķu kaudzēm, asiņu upēm, nebija jēgas. Nedaudz esam radījuši tādu ierakumu sajūtu mazliet. Tur ir ložu čaulīšu svečturi, kurus arī ierakumus patiešām karavīri veidoja. Tajā laikā bija ierakuma rūpniecība. No lādiņiem veidoja gan gredzenus, gan ļoti daudz ko. Izstādes tapšanā palīdzējuši filmas Dvēseļu putenis veidotāji, vairāki vēsturnieki, Latvijas kara, rakstniecības un mūzikas un Talsu novada muzeji. Tā kā šobrīd spēkā ir dažādi ierobežojumi, izstāde būs apskatāma līdz pat nākamā gada 25. aprīlim. Ieva Benefelda, Lants Pešavits, Skrundas televīzija.